Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras pamatvērtības ir tautsaimniecības izaugsme, uzņēmība, politiskā neutralitāte, godīga konkurence un privātais kapitāls. Organizācijas ieskatā saskaroties ar demokrātijas un starptautisko tiesību normu neievērošanu un klāju ignoranci, ko šobrīd novērojam saistībā ar Krievijas īstenotā karu Ukrainā, nav iespējams nodrošināt šādu pamatvērtību sasniegšanu biznesa praksē. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidentu Aigaru Rostovski. Labrīt. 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 Jā, jāteic, ka Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padoma apstiprināja stingru pozīciju saistībā ar tirdzniecības ierobežojumiem ar Krieviju un Baltkrieviju, vienlaikus līdzās vešošajām sankcijām rosina īstenot vairākas politiskās iniciatīvas. Par kādām iniciatīvām ir runa? Nu, faktiski ir jāsaprot tas, un mēs jau divus gadus redzam, kad Krievija veic šo te brutālu uzbrukumu Ukrainai, un ir skaidrs, kad ir izveidojusies tāda ļaunu masa, tās redzamās valsts ir Krievija, Irāna un Ziemeļkoreja. Varbūt ir vēl aizmuguri tādas neitrālākas, kas var tā neiezīmējās. Faktiski ir mests izaicinājums demokrātijai, brīvam tirgumam un tādai dzīvei, kā mēs dzīvojam. Skaidrs, ka šī brīdī arī uzņēmēju organizācijām un arī citiem sabiedrības dalībniekiem tas skaidri jāsaprot. Un te vairs nevar, mūsuprāt, sadarboties ar tiem ļaunu masas pārstāvjiem. Tāpēc arī ir šis vēstījums. Kur mēs sakam politiķiem, kad faktiski ir jāmeklē šie risinājumi, kad pārtraukt jebkādu veidu sadarbību ar teiksim, mūsu gadījumā ar Krieviju, Baltkrieviju, tad mēs sakam, ka mēs atbalstam šo iniciatīvu par 90% nodokli, ir tā kustība uzņēmēji mieram. Mēs sakam, ka ir jāpublicē šos te uzņēmējus, kas joprojām sadarbojās ar Krieviju, Baltkrieviju, lai viņi skaidroja iemeslus. Un vienlaikus mēs sakam, ka, protams, ja tikai Latvija veiks šādas te aizlīgumas sadarbībai, tas nebūs efektīvi. Un mēs aicinām arī politiķus, Latvijas politiķus, runāt ar citām valstīm, kas saka, lai arī citas valsts, vismaz Eiropā, pātrošo sadarbību. Mēs arī kā LTRK šo te ziņu laidīsim arī šīm te kaimiņu valstīm, kas ir biznesa organizācijām. Un arī no manas pozīcijas es šobrīd kopš šī gada esu lielākās Eiropas uzņēmēju organizācijas Jura Čambers jeb kamera asociācijas, Eiropas kamera asociācijas prezidenta vietnieks. Un mums patiesībā bija arī pirmā sēde Briselē, un mēs pieņemam lēmumu arī Krieviju un Baltkrieviju izslēgt no organizācijas, viņas bija asociētās valsts. Tā kā faktiski, šādas aktivitātes ir jādarbojas vēl aktīvāk, lai kā saka, šīs te rietuma civilizācijas pozīcijas stiprinātu. Nu, tā. Vai jūsuprāt, valdības tā kā pozīcija un rīcība ir pārāk pasīva šajā virzienā bijusi? Nu, teiksim tā, varēja stingrāk. Ja, un protams, kad es arī pats esmu uzņēmējis, un es saprotu, ka uzņēmējiem ir šādās situācijas ir kaut kādas dilemmas, ja, ka tev viens puses ir šāds agresors, un tomēr tas biznes, ja. Bet es vēlreiz uzsveru, ka šie ir pilnīgi citi apstākļi, kad faktiski ir tāda, sistēmisks uzbrukums mūsu pamatvērtībām, pamat dzīves veidam, kā mēs dzīvojam. Ja? Un šeit vairs nevar rēķināt to visu naudā. Ja? Un vienkārši rietuma civilizācijai ir jāpārskat vispār, kā mēs funkcionējam. Mums patiesībā arī lēmumu pieņemšanā ir jāveic būtiski uzlabojumi. Tad ne tikai pa Latviju, arī par mēs redzam Amerikas tos notikumus. Ja? Faktiski, jo šīs valsts kā Krievija, Irāna un tamlīdzīgi viņas izmanto arī tādus, demokrātijas nepilnības, ja, pastāties Amerikā, ja, nevar joprojām pagājušā nakt bija tie lēmumi, nevar pieņemt lēmumu par tām atbalstu. Nu, tā kā tas nozīmē, ka mums ir jāmainās, lai mēs izdzīvotu, lai mēs attīstītos, mums ir jāmainās un jābūt ir daudz stingrākiem un konkrētākiem. Laikā, kad Ukrainā notiek Krievijas īstenotais karš, kāds būtu jūsu skaidrojums, kādēļ tomēr vairāki 10 uzņēmumi joprojām savu produkciju eksportē, importē Krieviju, Baltkrieviju? Tas jautājums jau, protams, nav vienkārši, jo skaidrs, kad ir nauda, jā, ir biznes, jā, un protams, kad īpaši mēs runājam par tām valstīm, kuras ir tālāk no Krievijas vai kaut kādas globālas kompānijas, viņas varbūt arī tās valsts šo risku tā neuztver, ja, bet mēs, kad dzīvojam blakus Krievijai, ja mēs zinām savu vēsturi, ja, Baltijas valsts, Somija, Polija, mums nav nekāda ilūzija, ja, un tā ir tā atšķirība, un joprojams, kad kaut kādām globālām kompānijām
viņām tā Ukraina atrodas tā un līdzīgi, tiksim, tas jau ir psiholoģiski, ja kaut kāds karš, nezinu, dienvidu pieņemot, ja kaut kur Āfrikā vai Dienvidamerikā, mums saliktos, un kāpēc tur nevar kādu tirgoties, ja, tā kā nu šī ir tā objektīvā situācija, un tāpēc es saku, ka tās sankcijas būs efektīvas tad, ja nu lielāks valstu skaits, nu, kas saka, nostāsies skaidrāk, un tas ir arī mūsu politiķi un arī mūsu dažādu citu nevalstiskā sektora uzdevums stāstīt visi tie, kas nu, piedalās starptautiskos, nu, kā saka, šajos te formātos, jā, tā skaitā LTRK un tā tālāk. Un tas ir tas, tā ir tā pozīcija. Mums vienkārši ir kā rietuma civilizācija, ir vienkārši savas pozīcijas pasaulē jāaizstāv savas vērtības un jādara to ar nu, pilnu jaudu, jo nu, citādi ir pietiekami liela riski. Skaidrs, ka pēdējos gados nu, daudziem uzņēmumiem tas ir bijis tāds ļoti liels uzdevums meklēt citus tirgus pārorientēties, varbūt daļai, tikai daļai, protams, ir tādi, kuriem nu, tas virziens ir bijis faktiski vienīgais. Kā jūs teiktu, cik daudz ir šādu labu piemēru, tādu veiksmes stāstu, kur tas darbs ir nesis rezultātus, kur tas ir izdevies, kur tiešām, ja kādreiz bija tā ciešā sadarbība ar Krieviju un Baltkrieviju, ka tas ir nogriezts līdz nullai un ir atrasti kaut kādi citi virzieni. Nu, uzņēmumu līmenī mēs redzam, ka daudz ir aizgājuši pilnībā no Krievijas. Daži to izdarījuši ir pakāpeniskāk, daži tā kā naz nogriezuši. Mēs redzam arī, ka kopējie cipari, ja teiksim, pirms tajos augstākajos punktos, teiksim, eksportā mums no tās kopējās eksporta kompozīcijas uz Krieviju, tie bija kaut kādi, nu, gadrīz 15%, šobrīd tas ir kaut kādi 4-5%, tagad ir būtis samazinājums, imports arī samazinājas, tādā ziņā no Latvijas kopējās ekonomikas viedoklis, nu, tie cipari vairs nav tādi, kas par mūsu ekonomiku var sasvārstīt, jā. Un tevi tas jautājums, kad ir pagājuši šie divi gadi, un nu, tas mans aicinājums tiešām ir izvērtēt katram uzņēmējam arī šo nu, morāli ētisko elementu. Protams, no biznesa viedokļa tas ir sāpīgi, jā, bet nu, tie ir jau tāda cita līmeņa, kā saka, jautājumi. Jā. Un to, ko mēs redzam arī kopumā, nu, Eiropas tie apjomi ar Krieviju arī samazinās. Bet, protams, ir gan uzņēmēja grupas, gan es saku tādas kaut kādas starptautiskās kompānijas, nu, kuras to neuztver tik sāpīgi. Ja? Bet šī ir tā cīņa, kur katra indivīda, katra uzņēmē lēmums ir svarīgs. Ja? Teiksim, tas jau ir tā, nu, katrs, ko mēs ieliekam tajā stāstā, tas vai nu, šo te rietumu civilizācijas spēku pastiprina vai pavājina. Tā kā, nu, katru mums ir atkarīgs savā ziņā arī šī te kara iznākums. Runājot par jauniem noieta tirgiem, plaši apspraitais, protams, publiskajā telpā arī medijos uzņēmē un arī politiķu braucējums uz Ķīnu. Ķīna kā sadarbības partneris, kā tirgus, ko varētu teikt kā sausais atlikums? Ko uzņēmē šobrīd var teikt, ka jā, ir izdevies nodarbināt kādu jaunu kontaktu, piemēram, esot šajā vizītē Ķīnā un potenciāli tad vest arī par biznesa sarunas par biznesa attīstību šeit Latvijā. Nu, redziet, es sāku šakal no tāda Eiropas skatpunkta esot šīs te Juro Čambers prezidenta vietniekam jāsaprot, ka no tāda Eiropas konteksta sadarbība Ķīna ir aptuveni triljons eiro gadā, ja, tā kā tāds milzu ekonomikas apjoms, ja. Un arī Latvijas, mēs pastamies ciparus, mēs, tikam pagājušā gada dati bija, mēs eksportējam vairāk kā 200 miljonus uz Ķīnu un importējam tūl pie miljārdu. O, protams, ka Ķīna ir neviennozīmīgs partneris, jā, bet arī šī te Eiropas nostāja ir tāda, kad ir nu, jāturpina sadarboties, vienlaiks arī ir jādiskutē, un to mēs arī daram no Juro Čambers pozīcijām, diskutējot ar Ķīnu par dažādiem ierobežojumiem, kas ir viņa pusē. Jā, tā kā tā ir tāda, tas ir tāds process, bet katrā gadījumā arī no Latvijas viedokļa, nu, ja mēs, ja mūsu uzņēmēji vairāk eksportējas uz Ķīnu, tas tikai nāks pa labu. Kāds kopējais noskaņojums uzņēmējiem pat laban šeit Latvijā? Dažādi apgrūtinājumi, dažādi ģeopolitiskies apstākļi? Nu, noskaņojums krītās. Mums pirms dažiem mēnešiem LTRK ir šis te biznesa konfidences indeks, viņš atkal pakarties uz leju. Kas tur ar piemesliem varētu būt? Faktiski tie iemesli dažādi ir. Jā, nu, skairs, ka dēļ šīs te globālās turbulences, dēļ kara, Eiropā ir zināms, teiksim, kritiens ekonomikā un attiecīgi par cik aptuveni 70% no mūsu eksporta iet uz Eiropu, tad arī mūsu uzņēmēji to sajūt. Otra lieta ir, tā diezgan neveiklā arī tā Latvijas valsts pārvaldība un ekonomika, visi šie skandāli, tas jau viss tad sumē kaut kā to. Kas varētu viest, viens faktors, kas varētu viest optimismu uzņēmējiem pat labam? Nu, es domāju, ka optimisti varētu viest tas, kad mēs tomēr redzam, ka inflācija sāk mazināties un gaidas, kad attiecīgi arī mazināsies šīs te
banku šīs te kredīta likmes. Un tas ir tāds signāls. Mēs tieši vakar bijām Zemgalē. Zemgales LTRK pasākumā un tur Latvijas banka ziņoja par tiem datiem. Faktiski tās biznesa komunas globālās gaidas, ka tās procenta likmes kritīsies. Tā kā vajadzētu būt tā, ka tomēr kaut kāds atkal tas svaigais gaiss ekonomikā ieplūst. Ja? Tā kā uzņēmējiem ir jāsaņemās un nu, tāds ir uzņēmēja liktenis. Jāmeklē jaunu tirgu, kas saka, un katru dienu jāmožās jaunu enerģiju un jāiet uz priekšu. Jā, nu pavasars nāk, ceram uz to svaigo gaisu noteikti ekonomikā un uzņēmēja darbības vidē kopumā. Jā. Paldies! Paldies! Paldies.